Rīgas News. Redījums Latvija Eiropas mājā. Tā ir aktuāla un interesanta informācija par Eiropas parlamenta darbības principiem un funkcijām, par to, kā Eiropas parlaments var ietekmēt Latvijas iedzīvotāju dzīvi, par Latvijas lomu vienotā Eiropā, par to, kā aizsargāt Latvijas intereses Eiropā un to, kā pati sabiedrība var ietekmēt Eiropas parlamenta procesus. Klausieties redījumu Latvija Eiropas mājā izlaidumus Radio Baltkom ēterā katru ceturtdienu pulksten 11. Projektu finansē Mediju atbalsta fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem. Par projektu Latvijas Eiropas mājā saturu atbild SIA RNR LTD. Jā, labdien, saka mūsu raidījumu Latvija Eiropas māja, un šoreiz parunāsim par gaidamu ļoti interesantu iesildīšanas pasakumu festivālu Lampa. Tas ir sarunu festivāls, kā mēs zinām katru gadu vasara. Norisināsies šis festivāls, un šoreiz, cik es sapratu, būs arī iesildīšana jau šo sestdienu Ilgu ciema. Par to parunāsim ar programmas mūsu viesie, festivāla Lampa direktore Ieva Morīts. Labdien! Labdien! Varbūt par pašu festivālu atgadināsim mūsu klausītājiem, par ko ir šis festivāls? Saruna festivāls Lampa šogad notiks 28. un 29. jūnijā Cēsa pils parkā, un šis jau būs festivālam 5. Gads. Jā. Es varu pasaucīt vairāk? Jā. Jā. Nu, kas ir festivāls? Varbūt tiem cilvēkiem, kas nav bijuši, lai vieglāk varētu iztēloties, var iztēloties mūzikas festivālu un tādu lielu, lielu konferenci apvienojumā. Tas viss notiek brīvā dabā. Cēsa pils parkā ir daudzas skatuves teltis, un tas, kas skan no tām teltīm, ir nevis mūzika, bet saruna. Un saruna visdažādākajos veidos – diskusijas, debates, lekcijas, darbnīcas. Un saruna festivāls Lampa ir tāds ļoti liela mēroga kopē darba rezultāts. Programmu kopā veido vairāk kā 250 dažādas organizācijas. Vienkārši darbs notiek, cik es sapratu, veselu gadu. Jā, nu jau praktiski, jā. Nu jau tiešām, kad mēs sākām, protams, festivāls bija mazāks. Pirmajā gadā bija 3,5 tūkstoši cilvēku. Pagājušajā gadā festivāla apmeklēja vairāk kā 16 tūkstoši cilvēku. Tā kā visi kopā esam auguši, gan tās organizācijas, kas rīko festivālu, arvien vairāk pievienojās uzņēmumu, valsts pārvalde, nevalstiskās organizācijas. Ļoti bagāti, interesanti programma. Festivāls ir bez maksas, tā kā tiešām ir vērts aizbraukt un apskatīties gan tiem, kas nekad nav bijuši, gan tiem, kas jau ir bijuši. Gaidam cilvēks atkal Cēsīs 28. 29. jūnijā šogad. Jā, bet cik es sapratu, tu zīmīga daļa iesaldīšanas pasakuma Ilgu ciema būs, cik es sapratu, Eiroparlamenta kandidātu deputātu debāts, un cik es sapratu, tu būs šoreiz tikai sievietes, ja? Jā, šogad 11. maijā, jau šo sestdienu, mēs rīkojam Saruna festivāla Lampa iesildošo pasākumu Ilģu ciemā. Nordeķu parkā, Dzirdziem ielas pusē, skaista vieta, kur faktiski cilvēkiem būs iespēja piedzīvot tādu mini-festivālu, jo visas dienas garumā būs programma, 4 dažādi notikumi, 4 dažādas diskusijas, vakarā būs arī koncerts, un tiešām viens no tādiem centrālajiem pasākumiem šo sestdienu Nordeķu parkā būs Eiropas parlamenta deputātu kandidātu debates. Un tiešām uz šo debati esam aicinājuši piedalīties tās politiskās partijas, kurām sievietes bija pirmajā pieciniekā kā deputātu kandidātes. Nu, kopumā mums būs politiķis no 9 dažādām partijām, un tiešām tā būs cilvēkiem arī iespēja klātienē tādu dzīvu diskusiju redzēt, kas šoreiz būs mazliet savādāk. Tiešām runātājos būs tikai sievietes. Tas ir interesanti, jo es neatceros tādu gadījumu, kad bija tieši diskusijas starp deputātu kandidātiem sievietēm, bet nu, cik es sapratu, ir arī tādas partijas, kur pat pirmā piecinieka nav sievieša. Yeah. Nu, mums tagad Eiropa parlamentā vēlēšanā šogad savu sarakstus iesniedza 16 partijas. No 16 partijām 12 partijās ir pirmajā pieciniekā sievieti. Arī jau nav slikti. Jā, jā, četros sarakstos nebija. Un kopumā pirmajā pieciniekā sievieši, un kopumā, ja mēs skatāmies uz datiem, un tas arī paskaidros, kādēļ mēs vēlējāmies sievietes aicināt, kopumā šogad mums ir 246 deputātu kandidāti, kas startē uz Eiroparlamenta vēlēšanā. Ļoti daudz, ja man daudz. Liekas, kā kaut kāds rekords, jā. Jā, tiešām, nu, ir liela interese, bet tikai 30,5% ir sievietes.
Un tikai četrās partijās sievietes ir pirmais numurs sarakstā. Un līdz ar to mēs tiešām vēlējāmies dot iespēju sievietēm šoreiz ņemt vārdu, uzstāties, paust, teiksim, savu politisko viedokli, jo, nu, parasti jau aicina tos, kas ir pirmie numuri, ja, un, nu, ja sievietes nav pirmajos numuros, tad viņam arī mazāk iespēja publiskajā tāpā uzstāties. Un arī, ja mēs skatāmies šobrīd Eiropas parlamentā, mums ir 8 deputātu vietas, no tām 8 deputātu vietām mums ir tikai 3 sievietes. Bet tā diskusija nebūs par dzimumu līdztiesību, tā būs tiešām Eiropas parlamenta kandidāšu debata par viņu politiskajiem uzskatiem, par viņu redzējumu, ko viņas var dot Eiropas parlamentam, kā viņas var Latvijas un Eiropas Savienības iedzīvotāju interesi pārstāvēt, nu pie tā tas arī apstāsies, tā kā faktiski šis dzimuma līdztiesības moments bija tieši diskusijas kandidātu atlasē. Kā jūs jūtat, arī gatavojot šo festivālu, ja iesaudīšanas pasakumu, vai šoreiz vēlētāji, nu, viņi vairāk tendēt uz to, vai vispār aiziet un nobalsot 25. maija, jūsu prāti, kā jums šķiet? Varbūt tas diskusija palīdzēs kaut kāda veidē. Mēs tiešām ļoti ceram, jo faktiski tas, kā, nu, kāpēc arī varbūt cilvēki nepiedalās vēlēšanās vai nesako politikai, ja viņi jūt, ka viņu balss netiek sadzirdēta, ka viņu viedokli, nu, nav īpaši vietas, kur izpausties, un tādēļ mēs arī rīkojam Sarin festivāla lampu lielā mērā, lai radītu šo platformu, lai radītu vietu, tiešai un nepastarpinātai un cilvēcīgai sarunai. Un nu, to mēs arī vienmēr esam uzskatījuši, kad cilvēkiem jau nevar samalot, ja viņiem skatās acīs. Un ja skatās acīs, viņai šī normālā dzīvā saruna, tad arī muldēšana ir mazāka, es tā domāju. Un tāpēc mēs no mūsu puses gribam radīt vietas, tur, kur cilvēki dzīvo jēgpilnām sarunām, nu, respektīvi, kad diskusijām un politikai un sabiedrībai svarīgiem jautājumiem var sekot ne tikai tad, ja cilvēks ir kaut kādā tur VIP konferenču viesu tas sarakstā, svarīgi, vai ne? Šajā laikmetā mēs vispār ļoti maz sarunējamies, nu tā. Aci pret aci klātienē. Tieši tā, mēs jā. Vispār mēģinām caur Facebooku visādā veidā tu sarunāties, jā, ar izziņam un tā tālāk, bet es domāju, ka šai sarunai jābūt arī tāda tiešai, jā. Un faktiski politiķi arī to novērtē, un es domāju, no teiksim, ja mēs skatāmies uz festivāla lampu apmeklētājiem kopumā, tie ļoti, ļoti dažādi cilvēki, un nevar teikt, ka tie ir tikai, nu, tie sabiedrības aktīvākie, kas seko līdzi, vai ne, tur ikdienā politikā, tāda arī, protams, ir ļoti daudz lampā, bet tiešām, nu, cilvēki no reģioniem aizbrauc cilvēki, kas varbūt ikdienā nestrādā ar politiku saistītās tēmās, nu, nezinu, skolotāji, bibliotekārāri, mazie uzņēmēji, lauksaimnieki, ļoti, ļoti dažādi cilvēki, un faktiski cilvēkiem jau, nu, cilvēki jau saprot, nu, ka no mums pašiem ir atkarīgs, kādā valstī mēs dzīvojam, vai ne, un ja mums pašiem ir interesi par to, kas notiek, ja mēs paši uzdodam jautājumus, ja mēs paši mēģinām atrast iespējas izglītoties, uzzināt kaut ko, nu, tad mēs arī faktiski varam veidot labāku dzīves kvalitāti. Bet, nu, ņemot vēl jūsu pieredzi, kā jums šķiet tie paši politiķi, viņi ir gatavi tāda sarunai, viņi ir, es nezinu, viņi prot runāt ar cilvēkiem, prot viņu aizraut un tā tālāk, kā jums šķiet vispār? Nu, politiķi ļoti atsaucīgi ir parasti, ja mēs sarunu festivālā lampu kopumā, arī ne tikai tajās diskusijās, ko mēs no festivāla puses rīkojam, bet arī citas organizācijas, kad rīko diskusijas, pat politiķi ir atsaucīgi. Vēlēšanu gads, ja? Arī jānav. Nu, mazliet mazāk varbūt, bet kopumā politiķi ir atsaucīgi. Protams, jo nav jau daudz vietas tādai, nu, tiešai un nepastarpinātai sarunai. Nu, cik aizrautīgi politiķi var runāt, nu, tas jau, protams, tāda katra individuālā politiķa harizma, vai ne, ir. Un, bet, nu, man liekas, kas ir teiksim, kas man varbūt ir interesanti, nu, ja politiķi nāka tādu, nu, tādu integritāti un tādu godīgumu un profesionalitāti, nu, tas ir tas, varbūt, pēc kā es pat personīgi vērtēju, varbūt, nu, tā harizma jau ir ļoti patīkama, bet, nu, ar harizmu vien nepietiek, man liekas, ka mēs tagad dzīvojam tik sarežģītā laikā, ar klimata pārmaiņām, ar tehnoloģiju izaicinājumiem, un arī Latvijā mēs skatāmies, tomēr liela sabiedrības noslāņošanās ir, un ir cilvēki, kuriem ir paveicies, un ir cilvēki, kuriem ir mazāk bijis iespējas izmantot, teiksim, globalizācijas sniegtās iespējas, un cilvēki ir satraukti un ir vīlušies, un faktiski mēs gribam redzēt un cerēt, kā politiķi spēj arī par šiem jautājumiem runāt un kādas atbildes sniedz uz to. Nu, un tas ir varbūt, nu, tiešām tāda profesionalitāte un tāda integritāte, nu, ko gribas redzēt politiķos. Par solījumu pildišanu, bet tas ir cits jautājums, protams, jā viņi to pilda šo solījumu skaists. Bet, nu, runāt vēl par to sestdienas pasakumu, par to iesaudīšanu ilgu ciemā, cik es sapratu, tas nebūs vienīgais pasakums, tas deputātu kandidātu debāts vēl būs, jā? Jā. Varbūt par tiem.
Kopā būs 4 pasākumi Nordeģu parkā. Sāksim pulkstens vienos ar darbnīcu par dusmām. Un nosaukums pavisam labs, kāpēc tu mani besī? No kurienes rodas dusmas. Un šī būs tāda... Tas jau nav par politiku, tikai tas par dzīvi. Tas ir par dzīvi, jā. Arī politika var besīt, bet arī dzīve. Ne? Un šī būs tāda tiešām, es domāju, tāda lekcija darbnīca saruna ar ārstu, psihoterapeitu Artūru Miksonu par emocijām, par emociju nozīmi, par to, kur rodās dusmas. Un teiksim, nevajag jau apspiest tās dusmas, bet kaut kā jārisina viņas ir. Lai mēs jāpilnāk varēsim sarunāties. Tā ir pirmā diskusija, sāksim pulksteni vienos. Pēc tam 14.20 būs interesanta diskusija, ko rīko Svedbank par zināšanām, zināšanu X faktors, un tur būs atkal trīs interesanti stāsti, kā skolās vecāki, uzņēmēji un valsts var palīdzēt bērniem celt mācību procesu kvalitāti un faktiski padarīt mācīšanos interesantāku un aizraujošāku. Jo, tas protams, problēma, izglītība, izglītība ir visa pamatā, izglītība un veselība ir visa mūsu sabiedrības pamatā. Pēc tam būs viena interesanta diskusija, ko rīko Krievu valodā. LTV 7 ir uzskaivis šāņie par Rīgas attīstību. Diskusija saucās pēc Rīga par Rīgas attīstības plāniem, par to, kā cilvēki paši var iesaistīties Rīgas plānos, kāda būs mūsu sabiedriskā transporta sistēma, tā kā uz to cilvēku arī ir ļoti laipni aizināti, būs arī nodrošināts sinhronais tulkojums latviešu valodā. Un tad beidzot, dienas noslēgumā pēdējā diskusija būs 16.50, tiešām šie Eiropas parlamenta deputāti kandidāti debati. Un pašā vakarā, pusseptiņos vakarā būs mūzikas koncerts grupa The Swamp Shakers, nu tāda rockabilly grupa. Visu dienu, jā. Visu dienu būs arī programma bērniem, atsevišķi un tāds raķešu darbnīcas, un vēl varēs būt tāda interesanta arī spēle, ko Eiropas komisija ir izveidojis par digitālo drošību, par to, cik mēs droši esam ar mūsu datiem un ar mūsu rīcību internetā, un kā mēs varam vairāk saprast, kā mēs uzvedamies internetā un cik pasargāti mēs esam. Jā, jau cik es saprotu, tas regula jau darbojas, bet es domāju par to privātu datu aizsardzību, es domāju, ka vēl joprojām ļoti daudz jautājumu neskaidrību, teiksim, ar tieši tā, tieši tā, regulu. Jā. Tieši tā, un mūsu pašu drošība, mūsu datu drošība un tā informācija, vai ne, kuru mēs nododam, par sevi publiskajā telpā, nu mēs daudz arī to neapzināmies. Ļoti liels, ļoti nopietnas jautājums, par to visiem ir jādomā. Un ja arī par to galvenu, to pasakumu, to cēsis, cik es atceros katru gadu, jums tāds, arī tādi pasakumi ar tādu humoru piesitienu, ja, teiksim, tā arī politiki mēģina kaut kādus jokus tu laist. Vai šoreiz arī būs kaut kāds pārsteigums, ja, šajā ziņā? Jā, šogad arī, tas ir politiķu cepiens, tiešām tautā iemīļots pasākums, un tas formāts ir, nu, ka ir 4 jaunie komiķi, kas uzcep, jeb ar saviem jautājumiem un humoru pagrillē 4 sabiedrībā zināmas politiķus. Tāds mums ir bijis 3 gadus, 1., 2. un 3. gadā, pagājušajā gadā tas bija mazliet savādāk, tas bija vēlēšana cepiens, kuras skatos nebija politiķi, bet būs arī šogad politiķi cepiens. Kas ir tie politiķi, kas piedalīsies cepienā, mēs pateiksim tikai jūnijā, bet jau ir kandidāti. Jā, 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 protams ir, un komiķi arī gatavojās, nu tāda jauka komanda, un teiksim, nu, kāpēc mēs arī rīkojam šo politiķu cepienu, nu, ir svarīgi uz politiku spēt paraudzīties ar humoru, ar vieglumu, ieraudzīt politiķu cilvēcīgā gaismā, spēt pašiem pajokot par sevi. Nu, jā, jāpasako, jā. Jā, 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 bet nu, politiķiem arī tā ir tomēr iespēja būt sabiedrības uzmanības centrā, nu, spēt asprātīgi atbildēt, jā, spēt neapvainoties, spēt sevi arī publiski iznest un parādīt. Nu, tas ir tāds ļoti interesants formāts ar smiekliem un rēkoņu, un teiksim, nu, tas arī tas ir interesanti un skaisti to redzēt, kā pēc tam cilvēki tiešām aplaudē ne tikai komiķiem, bet arī politiķiem par viņu drosmi, par viņu humoru, par viņu iznesību. Bet kas vēl būs cēsis interesants? Jā, kopumā festivāla programma šogad ir tiešām liela. Divas dienas, jā. Divas dienas, jā, būs vairāk kā 300 pasākumi. Tas nozīmē, ka paralēli vienā laikā nu, būs apmēram kā 30 vai pat vairāk kā 30 pasākumi. Programmu mēs oficiāli izziņosim 28. maijā. Viss programma tagad ir atlasīta, bet nu, vēl notiek tehniskais darbs pasākuma apraksītie
gatavoti runātājs, pēdējie tiek saskaņoti. Bet, nu, ja mēs skatāmies, teiksim, uz tām tēmām, kas izvirzās priekšplānā, tā ir izglītības kvalitāte viennozīmīgi. Arī ļoti daudz būs par dažādiem tehnoloģiju izaicinājumiem, ko mūsu sabiedrībai nozīmē tehnoloģijas. Būs ļoti plaša valsts pārvaldes iestāžu darbība, valsts kancelēja būs ārlietu ministrija, finanšu ministrija ar divu dienu programmu. Arī diezgan daudz diskusijas un sarunas būs par ilgtspēju un par klimata pārmaiņu izraisītajiem izaicinājumiem un par to, kā mēs savā ikdienā varam mēģināt dzīvot zaļāk un atbildīgāk, kas ir zero waste kustības, nu, tās dažādas ilgspējas kustības. Par veselību būs, par emocionālo veselību, par attiecībām ģimenē, par attiecībām ar līdzcilvēkiem. Programma ir tiešām dažāda un cilvēkiem ir vērts, tad, kad mēs to publiskosim, ir vērts mājaslapā izpētīt un atlasīt tos pasākumus, kas viņiem vairāk interesē. Var braukt uz festivālu arī neizlasot pirms tam programmu, bet nu, tad ir varbūt tās mazliet apmulsums un ir tās sajūta, nu, ka es kaut ko palaidu garām, kas būtu interesējis. Jā, nu, varbūt redzījuma nobeigumu vēlreiz akcentēsim par to iesaudīšanas pasākumu, kas jau būs šo sestdienu ilgucījumā, varbūt par to. Jā. Tad visi tad, var nākt par brīvu, jā. Jā, tas ir bez maksas, dienas garumā, Nordeķu parkā, Iļģu ciemā, sākam pulkstens vienos ar darbnīcu, kāpēc tu man besī par dusmām, un noslēgsim 16.50 ar Eiropas deputātu kandidāšu debatēm, un beigās būs arī koncerts, tā kā cilvēki tiešām ir aicināti, var nākt uz vienu diskusiju, var nākt uz visām diskusijām, droši ņemiet līdz bērnus, bērniem arī būs interesanti, brīvā, patīkamā atmosfērā baudīsim dabu un labas sarunas, skaistu vietu un labas sarunas. Jā, paldies jums liels. Paldies.